Lūgas, kas ir Madonas novadam, tā saucās radošā nometne, kas atskaņo daļradonā pulcēju Latvijas Vakūnas Kultūras Akadēmijas studentus un Madonas novada amatieru teātros, lai pēc kopīgām diskusijām un meistarklasēm dotu iespēju studentiem rakstīt, lūgas, kas būtu piemērots iestrudēšanai Madonas novadam. Tiek meklēti dažādi jauni veidi, tēmas, iespējas, kā iegūt materiālu izrādēm, kā veidot izrādes, par ko runāt, kas ir tas, kas Madonas novada. Ir interesanti, apziņām, vietas, teikas, no kurām varētu veidot materiālu jaunām izrādēm. Un tas novadīs arī tas ļoti iesaistās, visā ierastais, atsaucīgi, īet interesēti. Man liekas, ka tuvākā, tālākā laikā tas rezultēsies ar. Ja Nav gluži jaunām lūgām, bet jauniem veidiem, kā stāstīt stāstus, kā veidot izrādes, ko darīt ar tiem cilvēkiem, kas konkrēti šajā novadā mīl teātri, spēlē teātri un arī kā skatītājiem nodot šo informāciju pēc iespējas dažādāk. Pēc dienas garumā ietecerētas praktiskās dramaturgijas un režijas nodarbības, ko vadīs zināmākie Latvijas profilāra dokumentālā teātrītāja pārstāvji. Dramatūrists Jānis Belonis un režisors Walters Sīlis, kā arī deju autora un horeogrāfa Karina. Apšina. Mēs šodien uzskatījām, ka par lielu naudu varam teikt, arī rīkoties tādā mazā nelielā satīstības plānā, kāda to tā saucās. Jā, viņa balsoja arī tādā, kur mēs tagad arī analizējām. Es domāju, tas ieguldījums būs burvīgs gan viņiem, gan mums. Būtībā jaunajiem tēlamtūrgiem nu, nu, ir grūti nu, tās tēmas, vai viņas atnāks, vai neatnāks. Bet kā putekļi tajā varbūt ir pilni? Saiknis starp jauniem dramaturgiem, lai viņi nestāv kaut kur tur augšā un viņiem nav par ko rakstīt. Mēs vērsāmies ar tām idejām, par kurām mums gribētos runāt, bet mums savukārt nav lūgu par ko. Pēc Latvijas Nacionālā kultūras centra datiem 2019. gadā Latvijā darbojas 428 amatieru teātris, no kuriem krietna daļa pretendējas profesionālajai mākslē, pietuvinātu procesu un rezultātu uz noteiktu vietu, reģiona kultūrvidē, taču regulāri sastopas ar atbilstošu dramaturgiskā materiāla trūkumu. Tas ir pirmsākums kaut kam jaunam. Līdz šim brīdim ir šāds projekts, tieši, kad studenti sadarbībā ar viņu scenogrāfiem parāda. Reizēm ir tā doma, ir tāda, ka katrs no 18. mārciņiem atradīs savu režisoru, savu teātrī, Madonas novadā, un viņi arī brauks iepazīties vēl tuvāk, lai tiešām varētu to materiālu. To, to veidu, kā strādāt, pēc iespējas personīgāk atrast. Un tiešām tā saisa ir rastos tam kolektīvam un konkrētam teātrim, ka tiešām viņu dēļ mēs šobrīd strādājam un kaut ko mēģinām. Jo piekdienā katrs no šiem teātriem brauc uz konkrētu vietu. Tur viņi iepazīstas ar konkrēto kolekciju, konkrētu vietu, vēl ar visiem stāstiem un visu pārējo. Un tā nu, ir tā mazā gāziņa, ar ko viņi aizbrauks. Viņam jau ir šis darbiņš, kas manā skatījumā decembrī bija jāuzraksta. Tad viņi atsūta mums atpakaļ. Mēs viņai arī redzam, ka mēs vēlamies. Ceļā pāri visam ir monēta. Uz monētas vadītāji šāda projekta veiksmīga realizācija radītu iespēju līdzīgā veidā. Tāpat arī sadarboties ar citu Latvijas novadu amatieru kolektīviem. Tā stimulēja dramaturgijas formu daudzveidību un amatieru mākslas attīstību Latvijā. Sandra Zariņa Kārlis Kungs, Aras Vīdzemes Televīzija.